Re, viss ēters ir te! Jau daudzu gadu garumā Turaids Dainu kalns un dziesmu dārs ir kļuvuši par starptautiskā folkloras festivāla Baltika atklāšanas vietu Latvijā. Šogad atklāšanas koncerts spēlē šādu vakariņu Turaids muzeja rezervāta dziesmu dārzā pulcēja vairāk nekā 50 folkloras kopu dalībniekus no Latvijas, Lietuvas un Igaunijas. Prieks par jauno paudzi un laikam tā sēkla, kas tika iesēta 88. Gadā, Latvijas pirmajā Baltikā tomēr ir bijusi pietiekama stipra. Šobrīd folklore ir kļuvusi par nemateriālās kultūras mantojumu, kas ir varbūt vairāk kā muzeja vērtība un tā, un tad mēs ar viņu spēlējamies dažādi. Bet nu prieks par to, ka ir cilvēki, kas to turpina, bet es ļoti ceru, ka kādreiz atgriezīsies laiks, kad šeit arī būs pilns ar cilvēkiem. Šī ir patiešām unikāla sajūta, sajust to dažādību, kāda mums ir. Un, tas ir tik brīnišķīgi, ka mēs to varam arī nest tālāk. Un, es domāju, ka tas, ka visa Eiropa pašlaik arī uz mums skatās un visa pasaule, viņi šo ir aizmirsuši, mums ir vēl šie iedīgi. Katru reizi starptautiskajam folkloras festivālam Baltika izvēlēta kāda kopīga tēma. Šogad tā ir spēle, jo gan dziesmu dažādībā un melodijās, gan rotaļās un dejās rit spēle, saspēle un spēlēšanās prieks. Ar moto nāc ar mani spēlēties, saspēle ar skatītājiem, ceļot tos kājās un aicinot līdzdarboties izspēlēja neviena vien folkloras kopu. Es jūtu sevi kā latviete, es jūtu ar sevi ar visiem kopā. Tā iekšējā sajūta ir tā, ka sirds gavilē, un gavilē ne tikai sevī, bet gavilē kopā ar visiem citiem. Visas dienas garumā saspēle dziesmās, vārdos un darbos notika 7 vietās visā Siguldas novadā. Savukārt šodien Rīgā dažādu spēļu meistardarbnīcas mūzikas instrumentu parāde un bagātīga folkloras koncertu programma. Tā ir tāda trīs Baltijas valstu vienotība. Tas ir saknes, sakņu sajūta, jo folklore ir tā dzīves ziņa, kas tieši caur šo festivālu tiek. Tas, ka mēs gadu no gada redzam arī starp pieaugušajiem dziedātājiem bērnus, tad šai kustībai ir arī tāda nākotne. Kas tad cits, ja ne mēs paši savu kultūru necelsim augšā un nerādīsim citiem? Ja mēs to paši nedarīsim, tad citi arī to nedarīs. Jāspēj novērtēt to, kas mums ir, un tas jākop, jāsaglabā. Starptautiskais folkloras festivāls Baltika sestdien turpināsies ar novadu dienas pasākumiem, savukārt svētdien noslēgsies Talsos ar gājienu un noslēgumu koncertu Sauskalnestrādē. Aneta Lesīte, Uvis Burjāns, Latvijas Televīzija.